Līdzās šovam radīti mūzika ir reti, kurš starptautisks notikums publikai un māksliniekiem ir kārotāks par prestižu un iedvesmojošo Venēcijas bienāli. Latvijā šajos ik pāra gadu notiekošajās mākslas elites svētkos piedalās kopš 1999. Gada, un šogad mūsu valsti tajā pārstāvēs mākslinieku pāris Katrīna Neiburga un Andris Eglītis. Viņi gatavo unikālu instalāciju par vīriešiem ar zelta rokām. Plašāk par zelta rokām ar Anetes Lesītes sižetā. 56. Venēcijas mākslas bienāles Latvijas paviljona organizatori beidzot atklāja nosaukumu, kāds izvēlēts mākslinieku tandēm Katrīnas Neiburgas un Andra Eglīša topošajai instalācijai. Par tādu īpašo Latvijas kultūru antropoloģisko parādību kā vecās padomju laika garāžas un vīrieši ar zelta rokām. Mēs izvēlējāmies šai instalācijai nosaukumu Paduse, jeb tā kā tas ir starptautisks pasākums, tad lietojam angļu vārdu armpit. No vienas puses Paduse ir šis te vīrišķās fiziskās slodzes simbols, bet no otras puses šī te paša izcirstā dzīves tēlpa rada drošības sajūtu, un tā ir tā azotas sajūta. Ideja par padomju laiku garāžu unikālo atmosfēru un to saimnieku dzīvesveidu radās māksliniecei Katrīnai Neiburgai, kad viņu mazdārziņu filmēšanas laikā nejauši uz savu darbnīcu uzaicināja kāds kungs un atklāja vīriešu pilsētiņu. Sardze bija sieviete, kas, es domāju, bija tāda, nu, viņai patika, ka tie ir viņas vīrieši, un viņas vīriešiem klāt neviens cits netiek. Un tad ar dažādu veidu, jā, tur laipnībām un viltu, es tomēr iekļuvu šajā vīriešu pasaulē. Beigās, īstenībā, es ļoti sadraudzējos, un tā sajūta bija tāda, ka viņi to vien ir gaidījuši, ka kāds atnāks un paprasīs, ko tu jūs šeit darat. Katrīnai bija interese par tām garāžām, un es biju sācis būvēt tādas struktūras kaut ko par vidus starp arhitektūru un tēlniecību, kuras pēc tam es gleznoju, un tā interese man tur bija tām iztēles, kaut kādas realitātes, materialitātes attiecībām. Mākslas darbs būs tēlnieciski veidota būvju sistēma, ko Andris Eglītis ar dombiedriem reāli taisa bijušās rūpnīcas Bolševička telpās, no kurienes tā tiks pārvesta uz Venēciju. Darbnīca Dunu radījuši mūziķi Andris Indāns un Jānis Šipkevits kopā ar Rīgas domas skolas zēnu koru un vīriem no Gaudeamus. Venēcijas mākslas bienāle ir pasaules nozīmīgākais un senākais, tradīcijām bagātākais laikmatīgās mākslas notikums, un mēs neraugamies uz tiem tikai kā uz svētkiem profesionāļiem, mēs raugāmies arī uz šo pasākumu kā uz pasaules mēroga valsts reprezentācijas iespēju. Anete Lesīte, Harijs Katlaps, Latvijas televīzija.